Saunas pagasta salas pamatskolas telpā skan latgaliešu tautas dziesmas. Šeit kopā ar vietējām folkloras kopām vakarē cenākuši Latvijas universitātes pētnieki un studenti. Jau daudzus gadus Latvijas universitātes humanitāro zinātņu fakultātes mācību spēki organizē folkloras ekspedīcijas, aptverot visu Latviju. Šogad par folkloras ekspedīcijas galamērķi izvēlēta Latgale, tādēļ pagājušās nedēļas nogalē folkloristikas pētnieki un folklorā ieinteresēti studenti profesores Janīnas Kursītes vadībā ieradās vākt folkloras materiālu bijušā Preiļu rajona teritorijā. Mēs izavieļējam bijušo Preiļu rajona trejas pagustas, kas Rudzāta Turku pagasts tagad ir Leivonu novadā, Saunas pagasts tagad ir Preiļu novadā, bet mēs arī drusku toļok pabraucam, lai redzētu latvisku Latgaļu. Preiļu novada Saunas pagastā lepojas ar etnogrāfisko ansambli Naktineica, kas darbojas jau 65 gadus un ir viens no pirmajiem folkloras kolektīviem Latvijā. Ansamblim raksturīgs ne tikai tās avdovīgais nosaukums, bet arī dziedāšana. Nosaukums Naktineica, tas ir vītvārds, kas nozīmē rudzupuķa. Ir šitamā pusī tik tiešām veci cilvēki vēl joprojām. Rudzupuķis sauc par Naktineicam, kas bieži viņu samulsinoja tur no citiem novadiem. Mēs saglabājam to. Nu, to Ždanova kolhoza, jāsaka, to ansambļa repertuāru, jo tas ir būtībā mutvārdus pormontots, jūs tādā dabisko daudzbalsīgo dzīdošanu. Katru gadu folkloras ekspedīcijas dalībnieki piedzīvo plašu emociju gammu. Lielākoties par to parūpējas uzrunātie pieredzes bagātie teicēji. Kā atzīst folkloras vācēji, teicēju stāsti vienmēr ir ļoti interesanti, un no tiem var uzzināt daudz seno latvisko ticējumu, nostāstu, atziņu un pamācību. Katra šāda reize, kad mēs varam satikt vietējos ļaudis ar lielu dzīves pieredzi, mēs varam no viņiem smelties ļoti daudz vērtīgas atziņas. Gan par to, kā pasargāt māju, gan par to, kā var tikumīgu dzīvi vest, gan par to, kā laulībā lai veiktos, gan dažādas ārstniecības metodes. Kopumā ļoti vērtīgi un katram šim cilvēkam ir viņa pienesums, kas var palīdzēt ne tikai turpmāk folkloristikas pētniecībā, bet arī tīri jebkur no mums saprast kaut ko, ko varbūt mēs savām vecmāmiņām nepaspējām pajautāt. Šogad es pētu aizsardzības lietas. Tā kā aizsargāt māju pret ļaunajiem gariem, pret ļaunu aci. Un pats interesantākais bija tas, ka ejot uz mežu, ir jāpiesprauž pīlādža zariņš spaiņa maliņā, tad nerādīšoties čūskas un viss būšot brīnišķīgi. Locam ziņas par zelta dibenu, izadumēt Preiļu novadam savs iveļ zelta dibens. Citi preiļīši pat nezina, toda vīte te var todu kultūru turismu taisiet, dzēju naudu raut. Dimžāl nav pat nūrodi zelta dibens tikai vecajos kartos. Šogad Latvijas universitātes pētniekiem un studentiem folkloras ekspedīcijā pievienojās arī studente no Lietuvas, kā arī Amerikas latviete, kas jau vairākus gadus dzied Vašingtonas folkloras kopā Sidra Bavots. Es profesionāli strādāju ar traumām ķermenī un dzirdēt stāstus par izsūtīšanu, dzirdēt stāstus par karu, par sabumbošanu, par nošaušanu, par visādām šausmīgām lietām. Un tad saprast, ka šie cilvēki ir tik dzīvi, vēl dzīvāk nekā visi pārējie, ko es pazīstu pasaulē. Pirmo reizi folkloras ekspedīcijas gaitu filmēja Rīgas mākslas un mediju tehnikuma topošie operatori, jo šoreiz plānots izdot ne tikai grāmatu ar savākto materiālu, bet arī izveidot dokumentālo filmu par apmeklētajām vietām un sastaptajiem cilvēkiem.